Savarbībā ar William Hill. Esat sveicināti, dārgie skatītāji un klausītāji. William Hill TV ir apakaļ ar ģenerālu un bukmēkeru. Pa labi no manas Arvīds Rasa bukmēkers, pa kreisi no manas Valdis Valters ģenerāls. Līdz NBA sezonai palikušas plus mīnus 10 spēles. Ir kā katru gadu viens spēlētājs, kurš iespējams tiks playoffos, viens spēlētājs, kuram ir ļoti maza iespēja tikt. Bet pirms sākam, uzreiz gribu pateikt visiem, kas skatās, jau redzēja varbūt Instagramā, parādīšu arī jums. Mums ir trīs smuki William Hill hoodie, kurus mēs izspēlējam. Jāprognozē ļoti vienkārša lieta, kas īstenībā nav vienkārši šīs nakts spēle. Gan Kristapa, gan Dāva Bertāna kopējais punktu skaits, cik iemetīs. Rakstat komentāros apakšā un trīs vistuvākās atbildes, cerams, arī precīzās būs uzvarētāji. Precīzām viss trīs jādod. Var viss trīs, ja kāds tiešām tik precīzi izdomāsim. Bet jā, nu, desmit spēles palikuši līdz play-inam. Nu, kādas jums tās komandas izskatās? Varbūt, Valdi, tu var sākt, kuras iespējams tiks, kuras tu redzi, ka varētu tik play-inā. Nu, ir iezīmējušies, kur rietumos, tur Oklahoma ir no tikko vēl bija 13. vietā, 12. bet jau uzšāvusies augšā. Tas pats ir arī austrumos, tur... Tur gan mūsu Kristaps Porziņš pārstāvētais Vašingtonas Wizards, diemžēl, ir nokritis. Par to atsevišķi runāt. Bet par to atsevišķi runāsim. Bet jā, kurš komandas tu redzi play-inā? Es nezinu, kur ir play-inā, es zinu, kur ir būs trīs komandas, no kurām trijām būs čempioni. Es domāju, Milwaukee, Boston vai Philadelphia, viens no viņiem būs čempioni. Par to mēs... Nē, es tik saku, tā kā izējot no tā, pārējie tur var, kā teikt, darīt, ko viņi grib. Ja, šoreiz favorīti baigs, nu, baigi priekšā visiem, un es domāju, tas play-ins ir tikai tām komandām, kas, nu, katrā gadījumā grib pazīmēties play-offos. Pēc būtības vēl jau tās 10 spēles kaut ko var izmainīt, nā, tur nekas baigi traki, ja, nosacīt varbūt pat tāpat Indiānu var tikt. Nu, pa Vašingtonu mēs atsevišķi runāsim, ja. Un katrā gadījumā es teikšu, kad nu, austrumi, es nezinu, kad pēdējo reizi tik spēcīgi bijuši, nu, spēcīgas komandas. Savukārt rietumos, ja, mēs redzam, piemēram, to pašu Sakramento ieiešanu, ja, pēc maiņām, pēc maiņas es visu tur bļāvu par to, ka tā maiņa Haliburns, Sabonis ir baigi neefektīvā un vispār ko tā darba, apsties, kas te sanāca? Sanāca tā, ka Sabonis atklājās pilnīgi. Nu, godīgi sakot, es biju viens no tiem, kas teica, kas, nu, ka viņam ir savu griezt, bet nu, viņam tos griezt viņš ir palielinājis baigi augstākā tempā, godīgi sakot. Un Fox ir atradis sev uzreiz citā. Redz, ko nozīmē lielais mazais komandā, ļoti gudrs. Ja? Tas maina spēle. Nu, neviens tur negaidīja Sakramento sešanīkā. Nu, piedodiet man. Nu, jā, labi. Okay, Arvīds acīm redzot gaidīja Sakramento. Mēs par sezonu runājām, nu mēs kad bet Sabonis tad nebija. Kas Sabonis nebija? Toreiz pirms sezonas. Nu, pističu. Pagājušā sezonas maiņa, beigās tā maiņa notika. Jā, aizmainīts. Viņi aizmainīja viņu pagājušā sezonas. Ah, pareizi. Es tādā ziņā domāju, ka nu, mēs jau visu viņus to Sakramento visu laiku ņirguši pa viņiem. Nē, nu, 17 gadus varēja ņirgt, vai ne? Nu, pirms sezonas es arī runāju, ka Sakramento komanda, kas noteikti ir kā viens no tādiem zirdziņiem, kas uz kā pamata, ja tieši uz tā pamata, ka Haliburna aizmainīja. Nē, tu pats biji pirmais teicis, ka Haliburna aizmainīja, ka tur vispār ar viņa galvu nedraudzējās. No? Nē, nu, tā bija tava vārda. Tas ir vienā brīdī, bet tad, kad tu sāc skatīties, kā tā komanda arī spēlē un kā tas strādā. Nu, zin kā, viens, ko tu sākotnēji domā un tā. Tas ir cits jautājums vienmēr tas, vai viņi nevarēja dabūt par Haliburton kaut ko vairāk nekā viņi dabūja tajā brīdī. Bet, ja mēs skatāmies, kā tā komanda spēlēja un kā viņi veidoja sastāvu, jo arī daudzi savā būtībā it kā, nu, smējās par to, ka Sakramento izvēlējās Keegan Murray draftā, jā, nevis pieņemsim tur kaut kādu pozīciju divas zemāk notraidojās un dabūja papildus assets. Tās jau ir tās lietas, kad tu varbūt pat varēji darīt kaut ko labāk un efektīvāk, bet tas komandas sastāvs, viņš kopā
strādā. Tagad labi, Herderts ir traumēts, bet tas tikai nozīmē, ka Marejam ir nedaudz lielāka loma un ka viņš būs atpakaļ. Tad it kā tas viss atgriezīsies arī savās, savās vietās. Bet no Bostonas ierī šodien kārdīgi. Nu, zikā, tas jau nenozīmē, ka tu katru, katru spēli tur... Bet mājās, zin kā tas tomēr... Nu, mājās, mājās, ne mājās, bet ir... Zin kā, bija posms arī, ka visu runāja, kas notika Denver, ja, kad tur četri zaļi pēc kārtas un tā, un kā būs. Bet, ne, nu, rietumos jau ir tas, ka tev jau ir jāskatās, ka tur no 5 līdz 12, ja, tā, tā, no 5 līdz 12 rietumos ir tieši tāda pati atstarpa, kā no 10 līdz 11 austrumos, ja, līdz ar to, tad, ja mēs runājam par play-in, un tā, tad tikpat labi, zin kā, tu teici, viens spēlēs play-offos, otrs nespēlēs. Ļoti reāli, ka nespēlēs neviens play-offos, jā, jo tā kā Dallas arī spēlē, viņi var atrauties pa muguru un nemaz play-inā netikt. Jo kas Dallas ir 36-37, jo tur divas komandas, kas ir aiz desmitnieki, ir ar 35-37. Tad Viljams vēl nāks ārā vai nenāks? Bet man neuztrauc Zion. Bet viņi 12... Nu, tas neko nemainīs. Nu, nemainīs? Nu, tas neko nemainīs. Nepastiprinās bet, komandu? Nu, ne, nu, tas nemainīs to, ka vai viņi tiks play-offos drīzāk vai netiks. Nu, pirmkārt, play-inā. Nu, viņam uš uzsēžās uz plecu, viņam jāizlaiž divas nedēļas. Nu, bet man ir jautājums. Es nedaudz papētīju, tā ir viena statistika, ko, ko visi zina, kad zemākais sīts, kurš ir vinējis čempionu titulu 95. Gadā Houston Rockets. Septītie, jā. Sestie. Tad vadoties no tā, vai ir kaut, kaut viena komanda, tas, tā, kuri no 7. Līdz 10. Vietai tagad, kuri play-inā, gan rietumos, austrumos, kur var izjaukt. Austrumos nevar? Kur var? Jā. Austrumos nevar. Ir viena, jā, viņi atrodas Los Angelesā, tur viens čals atnāk atpakaļ, neviens negribēs ar viņiem spēlēt. Nu, grozies, ka gribēs saprot. Pa Lakeriem, tu domā? Nu, parādi man, kuru komandu, kura gribēs... Kuda forma neuzvilk Lakers šodien? Nē, nu parādi man, kāda forma, kura gribēs op-play-off formātā LeBron. Varbūt spēli visu. Ko? Viņiem, viņiem tas pats, kas pagājuši. A, cik viņiem nopietni tā... tā, tā, tā. Nē, nu, viņiem jau tā potīt. Nu, kā jā, ir, nu, bet, nu, zikā, viņi jau runā par to, ka viņš būs atpakaļ. Jautājums, kad viņš būs atpakaļ? Jā? Vai viņš būs līdz regulārās sezonas beigām vai teoretiski kaut kādu play-in? Jā? LeBronam iespējams šitas ir atkal tas divu nedēļu atvaļinājums, jā, jā. Ko var, un tad iet play-offos ar tādu duku iekšā, ka maz neliekas. Jā? Tikpat labi, es gan it kā neredzu šo scenāriju, jā? Bet... Golden State arī var nokrist uz to 7. 8. Vietu, un tad viņi tiešām ieslēdz to slēdzi kaut kādi, ja, un tad beigās sāk kapāt tā, kā viņi kapāja pagājušajā gadā play-offos, bet nu, šogad īsti neizskatās, ka viņiem būtu iekšā, jo nu, ne, nu, visi viņiem var brukt virsū un kakāt uz galvas, un viņi nespēja atbildēt, ja, uz kaut ko tam līdzīgi, tāpēc es it kā to neredzu, bet stāsts par to, kad... Iespējams, ka šīs ir varbūt divas vienīgās komandas, kuras es redzu, ja viņas iekrīt tajā 7-8 robežās, ka tās ir komandas, kuras teoretiski var. Jo rietumos, jāsaka, godīgi ir tā, ka jebkurā sērijā, manuprāt, jebkura komanda var uzvarēt jebkuru pie tā, kā viss sastājās. Ja? Jo, lai pret ko spēlētu Memphis, lai pret ko spēlētu Denver, ja? Kā pirmais, otrais sīts, tam neviens nevarēs pateikt, ka tas ir tāds, jā, nu viņi stabili būs... iziest cauri, ja? Nu tas tā nav. Piemēram, Denver pret Golden State, piemēram. Nu, tur... Neko nevar saprast. Nē, nu tur tā lieta, nu Denverai būtu jābūt favorītiem, ja? Bet tīri dēļ vārda Golden State visdrīzāk būs favorīts tajā sērijā. Bet tas arī smieklīgs. Pagājušo gadu tagad Denver iekrīva play-offos kā sastais sīds, bet viņiem nebija ne Marejs, ne Porters Juniors. Tagad viņiem ir viņi. Un viņi kā iekļūst kā pirmie, bet viņi tāpat underdogi, ja nāk pretī Golden State. Nē, nu tas ir, nē, tas ir vienkārši, tas ir jau arī reputācijas jautājums. Nu, cilvēki, tie, nu, būsim godīgi, nu, tie, kas lielākā daļa cilvēki, kas liek likums, viņš jau neanalizē tur to visu racionāli. Tas viss ir iracionāls lēmums, jā. Bet, nu, un, bet, ja mēs skatāmies austrumos, nu, tur ir, jā, tur ir diezgan skaidrs, manuprāt, jā, kad ir tas izteikts trīnieks, jā, manuprāt, protams, tas 4-5 matchups pirmajā kārtā būs ļoti interesants, kas būs Cleveland pret New York. Un ja, ja mēs tā, nu, Cleveland teoretiski pakutināt, pakutināt zodiņu Milwaukee varētu, New York diez vai. Un tā, bet
austrumos saka tā otrā kārta būs interesanta, bet rietumos, nu katra sērija ir, manuprāt, būs ļoti neprognozējama un ļoti, ļoti mēs varam redzēt tikpat labi, ka 5 līdz 8 tiek visi otrajā kārtā. Jā, nu, nu, tas ir ļoti svarīgi. Pirma, tagad nu, tam lielam austrumu trīniekam ļoti svarīgi iekļūt pirmā vietā, lai, lai pusfinālā netiktos nē, nu, tās, tā, tas lielais pusfināls. Jā, nu. Nu, nu, nē, nu, tas jau ne tikai tas. Nē, nu, tas ir ļoti arī... būtisks viņiem tagad. Nē, nu, arī tā otrā, otrais sīts ir ļoti būtisks. Tīr tāpēc, lai tā nu, sērija 2-3, lai tev ir pirmais, mājas spēļ. Bet labāk būtu pirmais sīts. Nē, protams, labāk būtu pirmais sīts, bet nu, tur ir labi Milwaukee. Ir vismaz tās divas spēles rokā, jā, kas viņiem dod kaut kādu to nedaudz droši. Tur Cleveland nevar iespraukties nekādā veidā. Nu, viņiem ir nu, seša puses pirmajā. Tur ir, nu, tur ir nav variantu. Nu, tur Philadelphia jāsāk kaut kas zaudēt, un Clevelandai ir jāuzvar. Visi mači, lai viņi apsteigtu Philly. Un... Man ir Embiidam par traumu jādara. Bet man jautājums divos vārdos. Tīri paskatoties no pagājušās sezonas. Es skatījos standings regulārās sezonas, un es redzēju Miami Heat pirmajā vietā. Tur absolūts, kas noticis viņiem šogad ir? Nu, viņi paliek vecāki. Tieši tur... tā, nu, pavisam vienkārši. Nu, viņi paliek vecāki, tie lēmumi, kas ir Duncans Robinsons, kuram tiek maksāts piķis, nu, viņš nav, viņš vairs nav, nu, tā kā svarīgs spēlētājs tajā rotācijā, jā, nu, var jau būt, ka viņš to savu metienu kaut kādā veidā atgūst atpakaļ, jā, bet tas ir arī viens no tiem gadījumiem, kad spēlētājs, kurš pāris gadu laikā ir pēkšņi uzziedējis, ja, ka tikpat ātri tur tieši kā salūtiņš, ja, uzsprāg un, un pēc tam čušvien beigās varbūt paliek. Tas tas risks vienmēr. Bet, nu, es saku, nu, manuprāt, austrumos tur tās intrigas īsti daudz nav. Tīri, jā, tiešām finālā spēlēs viena no tām trīs komandām visdrīzāk. Ļoti daudz, kas būs atkarīgs no veselības. Un, un tā, zin kā, tad, kad daudz runāja, kad rietumos Clipper bīstam, Clipper bīstam, mm-hmm. nu, mēs vienmēr runājam, Clipper bīstam ir tad, ja viņi visi ir, jā, un ja viņi visi var spēlēt, nu, lūk, šonakt Pols Džordžs dabūja traumu, jā. Nu, kurš dabūja traumu? Pols Džordžs. Līdz ar to, un nav skaidrs, cik nopietni. Varbūt tas ir tikai... Ļoti nepatīkami. Viņam, viņam tā kā, viņš krīt, ķēr bumbu, gāja pēc rebounda, ejot lejā, viņam Lou Dorts no OKC tā kā izstiepa celi, ieskaita celi, un viņam tas hyperextended, tas ir Anglis. Tas bija arī zaudējuma iemesls? Uz pretējo pusi, nu, nosacīt. Nu, zikā, nu, zaudējuma iemesls ir arī tas, ka OKC nav, nav nekad nabaga. Jā, nav. Mēs daudz, man liekas, maldējās pa OKC. Viņi, viņi varētu būt kā viens no vispār pārsteigumiem šogad, kas ir kas nākoši ārā, jo tā līnija pirms sezonas bija uzlikta uzvarām 23 vai 24, nemaldos. Viņi kārtīgi jau viņi pārstuši. Plus, viņiem ir Shai Gilgeous-Alexanders, kas ir All-Stars. Plus, viņiem iespējams būs Rookie of the Year. Jalen Williams sāk kurš savu. Kurš arvien vairāk un vairāk, jā. Kurš arvien vairāk un vairāk sāk nākt. Jā, un Chet Holmes pat nav nevien spēlē aizvadījis. jā, jā, bet, bet nu, es saku, nu, tas ir tāds, kad vai es pieņemsim rietumos, jā, Nu, vai es ticu, ka OKC varētu vinnēt tas visas sērijas? Nu, nē. Nu, visdrīzāk nē. Relatīvi, protams, komanda, par kuru it kā savā galvā tu jūties visdrošāk, teoretiski ir Phoenix, bet jā. Tāpat laikā Durants joprojām nespēlē, jā, ka, ka viņam ir tikai trīs spēles kopā. Jo labi, kā ielūst tur tajā iesildu. Nu, tas tād, es tād, es pat sporta skolā tād nesu. Da, es sporta stundās tād. Vai ir grūti, ka, kā tas var notikt, ņemot vērā, ka tu pats... Tas ir liktenis. Tas ir liktenis. Jā, zvaigznes kosmos. jā, nu, visu, nu, kā tādu var notikt? Ar tādu veci tādu notikt? Tā vienkārši var notikt. Nu, viņš jau pēc tam mētāja. Viņš, tā, viņam bija, viņš turpināja iesildīšanos. Viņam, nebija, viņam izskatījās tajā video smagi. Bet, nu, ja viņš ir štosē un spēlē, es nezinu, kurš Nē, redzi, ja nu, viņiem ir, gribētu spēlēt. No vienas puses ir tas, ka viņiem ir tikai trīs spēles kopā. Jā, līdz ar to tas ir tas, tā komandas ķīmija, kā tas viss veidosies uz play-offiem. No otras puses pozitīvais ir tas, ka pretiniekam jau nav īsti video... Kā spēlēs Kā skautot, jā, jā. Jo bieži vien ir tas, ka, ka mēs redzam, ka tās jaunās komandas, ka viņi sezonu iesāk, baigi ļoti strauji, jā. Tā kā jūtēp viņus sezonas strauši, un tad tev ir vidžiņš, tu var sākt skautot, tu var saprast, kā, ar viņiem, kā pret viņiem spēlēt, kā viņus nedaudz apturēt, un tu, protams, sākās sešanās. Ja? Te Phoenixē ir tas, ka ok, tu izskautot varēsi no A līdz Z, bet, bet
viņiem ir Phoenix tas bonus, tas, ka viņiem ir trīs spēlētāji, kuru playoffos var darīt to, ko daudzas komandas nedara. Ko daudzas komandas regulārajā sezonā nedara. Viņiem ir visi trīs spēlētāji, kuri ļoti, ļoti labi tieši midrange metienos, nu, pustālējos, ko trīnīti mēs nedodam no groza apakšas, mēs nedodam, nu, reāli, it kā midrange kļūst par to metienu, kas playoffos kļūst relatīvi aktuāls, un viņiem ir visi trīs tie spēlētāji, gan Bukars, gan Durants, gan Pauls, kam tā ir relatīvi spēcīga puse viņu spēlē, ja? Bet, jā, nu, problēma būs otrs gals, jo tev vairs nav to, to vingu, kas, kurus likt virsū jebkam citam. Vai uz Durant visu Nu, to mēs redzēsim. Nē, nu, skatrs, tu vari likt uz Durant visu atbildību, kurš ir liela daļa sezonas pirmkārt nav spēlējis, kuram ir te jau sākās atkal, jā, kaut kā tas nav, šitas nav, vēl kaut kas nav. Un tā, nu, tas, tu sāks ar to, var atkal noteikti runāt par to, ka vai visas šīs traumas Ahils potīt un vispār, vai tas nenāk kopā jau kaut kādā kompleksā, jā, jo nā jau... Klējos viņš nospēlēs pēc tam, kas būs, nezinu. Nu, nā jau viņš vairs tur tāda kumeļš, jā, svaigs viengadnieks, jā. Bet nu, kas tas Stefs Karijs ir baigi jauns, jā? Nē, nu, Stefs arī traumējās un nāk apakaļ. Traumējās nāk apakaļ. Kā viņam, nē, viņiem kaut kā, tu zini, es pēc sevs spriežu, nu, piemēram, tad, kad ir tie izšķirošie mači, tā pieredze, viņa tā tev ieliek iekšā to apziņu, ka tev ir jāspēlē. Sabot, tā, kad ir regulārais, tu tā tomēr, nu, tur es kaut kādu muļķi var palaist, zini, nekas nevi. Tas ir tas... A tur tu uz 200% esi gatavs. Jautājums, es gribu redzēt, kā, piņasim, ja Golden State tiek playoffos, jā, es gribu redzēt, kā viņi izbraukumā spēlēs. Kā viņi izskatīsies izbraukumā, tas ir viens, un kā viņi izskatīsies tiešām, kāds būs tas, kad tu iznāc laukumā, vai viņi iznāks ar to, kad... Vai viņi iznāks ar to noskaņu, kad... Jāņem piektais, jā, titles. Ka man jau, ka viņi Fuck rādīs, ka man, no, ka man jau ir četri, jā? Jā, vai viņi iznāks ar domu tādu, kad redz reku pieci un es tev vienkārši dod nu, iekšā. Kārējiem ir ļoti svarīgs šis piektais titles, lai viņš varētu LeBronam parādīt šito. Bet viņiem pietiek sastāvā, lai tiktu līdz tiem finālēm? Nekas jau nav viss, kā nav... Vigins būs apakaļ? Kas? Vigins būs apakaļ? Nu, ir kā tā doma, ka viņš būs, nu, ka viņš varētu būt atpakaļ un tā, bet saprot, te ir tas mūžīgais jautājums, nu, vai viņiem ir tas tā noskaņa īstā, lai vienkārši, lai pirmkārt, viņi, zin kā, ar Memphis lecās, ja vienreiz dabūja pa muti un tamlīdzīgi tā vietā, lai vienkārši, nu, jebkuru komandu. Nu, tur jau Dreymonds sāk, jau viss tās stāvīs. Nu, tur viss sākās, Klejs jau arī visu sezonu tur ir bubinājis pretī. Kas viņiem ir tur savstarp? Nē, tas jau, bet tas viss noteikti sākās ar to, ka tu nevari gaidīt, nu, kā Dreymonds? Nu, Dreymonds ir idiots tajā ziņā, ka tev vajag savam komandas biedram par čanu iedot, jā, sezonas sākumā. Un tas noteikti spēlē savu lomu visas sezonas garumā. Nu, tas nevar būt tā, ka tas neatstāja nekādu efektu. Nu, tas, zin kā... Protams. Nu, kā, tas ir tā, ka mēs te sēdētu, kāds no mums viens otram iedot pa čanu. Jā, mēs tagad atnāksim tā, kā nekas nebūs bijis. Tas tāds treniņš bija. Nu, treniņš no treniņš. Iesildīšanās, nu, čipa pakausies. Ja? Nu, treniņš no treniņš, bet tas noteikti atstāja savu iespēju. Un te ir jautājums, vai tā komanda, vai viņiem tiešām ir tas, ka... Mēs esam garlaikot līdz neiegāja regulārajā sezonā, mums tiešām ir tas slēdzis, tā kā bija, piņasim, Klīvlendā ar Lebronu, ja, kad regulārā sezona, un tad ieslēdzās un playoffos, tā būs pilnīgi cita komanda, ja, apzinoties to, ka varbūt tu neredzi. No, paņemsim Čikāga deņas tos gadu beigās, viņiem ir tas pēdējā sezona bija baigi līdzīgā, kā tagad ir, viņi arī tur mocījās, atcerās traumas, bija kā viņi tur to pēdējo tur vilk, Bet, kad nāca tie play-offi, ja, tad tas arī tur parādījās. Nu, tur tā viņi... pieredze. Mēs jau cik reizes ir tā Golden State tur nu, izslēgt teoreiz no play-offiem, kā viņi pierāda ar savu pieredzi, ar savu, cik viņiem dziļš ir soliņš un viss, ka viņi var to izdarīt. Viņi tik treneris, tomēr zina, un tu spēlētājs. Un tu zini, es tev pateikšu vienu, spēlēt 100 tur tās spēles, vai spēlēt 80, tad tomēr liela starpība. Tu nospēli iepriekšā sezonā 100 spēles, tas atstāja iespaidu uz regulāro čempionātu. Tu, lai man viens nestāst, ka tur viņi maigi maukstuliņi un viss. Skaidrs, ka viņi kaut kādu nu, neapzināti, nezinu varbūt, kā viņi to dara, kā viņi to regulē tās slodzes, bet skaidrs, ka nu, visi gaida tos play-offs. Nu, visi viņi, nu, viņiem nav citu varianti. Nu, iedomies, tev četri tituli ir, tie pārējie gribēs to pirmo dabūt. Protams. Jātiek vēl tajos play-offs. Jā, nē, a viņiem jau, kas viņiem, ja viņi tur ir, davai nākat. Šur, pie mums tas zaudēt nav ko. Mēs varam tikai piekto paņemt. Jā, tieši tā. Saprot, un tā ir tā pārliecība, uz ko viņi var tajā play-offā izšaut.
Jā, bet ja mēs skatāmies pēc pēc WilliamHill.lv, kas ir pēc prognozēm uz uzvarētāju, rietumos ir vadībā ir Phoenix Suns 3,25%. Faktors. Denver 4,25 un tad ir Golden State 6. Jā, nu, tur vēl sazin, viņi play-inā būtu 10. vieta, viņi arī būtu 3. Protams, un tas pats arī austrumos gan ir nedaudz mierīgāk tā situācija, jo, kā jau minējāt, tur trīs līdera vienības ir, kur tikai izjaukto secību. Kurš tur ir favorīts? Bucks 2,25. Jā, nu tas ir mīļākā. Tad ir Boston 2,20. Bukmēķa komanda mīļākā. Viņš dzīvot nevar. Bet, nu redz, viņi arī viņi ir pierādījuši. Nu, ja mēs skatāmies pēc koeficientiem, nu, par tām izvēlēm, nu, ja, tā, ja mēs tā, nu, nu tas, ko... 100 punktu Laker koeficients, viņš, nu, 15, viņš visdrīzāk varētu arī noteikti būt arī lielāks, bet ja man ir jāizvēlās kā kaut kas, kur reāli kā vēl, jo es skatītos Laker un Sacramento, kā komandas, kas varētu uzvarēt rietums šogad. Austrumos tur ir, tur vispār nav divu domu, Philadelphia, kā Austrum konferences uzvarētājs ar koeficientu 5, tas ir... Tur ir redz bet ir vērtība, vēl viens, ne? Bet ir vēl viens faktors, ka divi spēlētāji nekad nebūs pa čempioniem. Chris Pauls un James Hardens. Viss tās komandas var slēgt ārā. Bet tas ir faktoloģija. Paklausies, viņi tiks finālā, pieņemsim. Un pēdējā mačā 7. Chrisam Paulam kaut kas notiks. Bet viņš nav pelnījis. No. Es nezinu, nu, bet kāpēc viņi visu laiku... Liekas, viņš jau tā toreiz, ka Houston, tā vajadzēja viņiem vinnēt toreiz, ka viņš dabūja to traumu. Tu, bet no. tur viņi izdomāja nemest vienkārši trojkas, pēkšņi viņi visu sezonu ir metuši. Jā, jā, tur, nu, bet viņi uzmet, es tik saku, ka to Chris Paul ir tāda... Nu, gan à, un vēl rietamos, kā konferences uzvarētājs, OKC 501. 501? Kāpēc ne? 501? Smugs kāpēc ne? Viņš šobrīd 7. vietā. Nu. A cik, ka viņi finālā tiek? Nu, finālā. Ah, finālā? Jā, nu, jā, konferences finālā. Nu, kāpēc? Vienu eiro var uzvarēt, ne? Jā. Nē, nu, 500 koeficents. Nā, nu, starp citu, NBA uzvarētāji, OKC koeficents 1001, tā kā, kāpēc gan nav? Tūkstot un vienu nakts. Tas, nē, tur ir... Tad varēs kost 1001 nakts, nē, ja viņi būs čempioni. 1001 salīdzinājumā ar 501, nu, 501 ir labāks, tāpēc, ka, pat ja viņi tiks... Viņi tur dabūs iedīti. Nē, nu, koeficents uz viņiem finālā būs tur virs 3 visdrīzāk. Tādā ziņā ne jau par to, ka ierīt, vienkārši tīri no vērtības viedokļa. Kāpēc tu likt, jo tur sanāk, ka 50 uz 50, ka viņi vienais fināli, jā, ja viņi tur tiek. Nu, tas īsti nav tā. Tu arī iesaku, uz ko uzlikt. Es jau tikko pateicu. Viss. Zirdējāt skatītē, uz priekšu. Lekas Sakramento. Ja kas, tad pēc tam pie Arvīda zvaniet. Man, man ir jautājums vēl viens, tā kā varbūt ir kaut kādas... kas jums ir dziļi sirdī lielākās vilšanās šo sezonu, vai tas ir tas, kas Zions atkal nespēlē, nav pa 30 spēles sezonā sasniedzis, vai Atlantas Hawks, ka tur Trace Youngs, Trace Youngs, Dallas, nu, Dallas, Trace Youngs tur ir draftādais spēlētājs. Nē, es domāju, ka no tā apakšgala, kas tur ir, piemēram... Varbūt tev nav augšgala kāda vilšanās. Nē, man, Brooklyn... man, piemēram, ar Lando patīk. Nē, es pārsteigums labs. Cits interesanti parunās par vienu tēmu, ko mēs varam parunāt, tad Phil Philadelphia ir divi pirmie izvēles, Ben Simmons un Fultz. Un Fultz tagad ir labāks par Ben Simmons. Ot tur vajadzēja stāvku uzlikt, tad, kad viņš bija elitē, un ka Fultz tur kaut ko bija gal... Nu, viņam tur kaut kas bija ar rokām, vai kas tev, es nezinu. Jā, un tagad pasties, kā situācija samainījusies, kājām gaisā, jā. Kaut vai tās faktors, jā. Un, bet pasties, ar Lando kā... paņēma bankēro, jā, un pasties, kā tā komanda. Normāla komanda. Nu, tagad jauns, viņiem ir Zolīts jauns. Vēl kādu paņems vēl. Kodols? Vēl kādu paņems, viss tur jau būs komanda. Nē, nu, kodols ir normāls, viss ir kārtībā. Nē, nu, zin kā, bet arī tas pats Fultz gadījums, nu, reka parāda, nu, kad... Kad tas talants ir? Nē, nu, talants ir, bet tas arī parāda vēl vienu lietu, nu, kad... Mēs varam mēģināt norakstīt Ben Simmons un tā, bet es parādu, nu, tā, cik tev vajag? Cilvēks, kas nemet pa grozi. Nu, bet Fultz arī nemet pa grozi. Nu, mēs bet viņš var iemest. Viņš, nu, tas nevar iemest. Ne, nu, ku, pagaidu, nu, nu, atkal, nu, jop. Tu esi Ben Simmons fans? Nē, es tiekārši tev mēģinu izstāstīt. Es tu taču metīšu. Tu no basketbola neko nesaprot, draugs. Man ir plaķenis, tad būs jāmatrīt. Tas, ka tu tur spēlē basketbola amatēra līmenī, okei. Nē, nu kā, Fultz arī nemet pa grozi vispār, tāpēc Philadelphia viņu aizmainīt. Tik no viņa vaļā, viņš ar Lando jau nevarēja. Tas bija daļa rokas. Nu, daļa rokas, daļa rokas, bet, nu, saprot, bet tas arī viņam bija tas, ka viņš mentāli to nedarīja un tādā ziņā. Bet
tu tiec ar to, tu tiec kaut kādam tam savam blokam pāri un tu vari spēlēt. Nu, rūk, šeit arī... Simons ir no Austrālijas. Nu, vēl jau vairāk tiem čuriem vienkārši pajāt uz visu. Jā, tur pa pusē ir pajāt. Bet tu tur sačekarē. Bet ar ko viss sākās ar viņu? Nu, viņš tagad bija tādā favorā vispār, ja godīgi sakot. Tur, man liekas, tas, kad Fultz izgāja to ceļu, kā Simonsam vajadzētu iet, ka, piemēram, Fultz, labi, viņam nav, viņš joprojām nav labs metējs, bet viņš saprot, ka, hei, var iet uz grozu, tā ka viņš ir labs drivers uz grozu, un tā viņš arī gūst lielāko daļu punktu. Bet kas notiek? Simons viņa tā karīt, Filadelfijā, kā viņš maldz? Es tagad atceros tos mačus, kā viņš ieskrējās, tur danki, nu, piespēles. Viss pazudis, pilnīgi spēlētāji nav vairāk. Te ir, zin kā, tas, ko mēs nekad līdz galam nezināsim. Nu, Netflixā uzlikt filmu došanu. Nē, nu, mēs līdz galam nezināsim, kamēr ja viņš pats nepateiks, vai basketbols ir tas, ko es spēlēju, tāpēc, ka man ir augums un man kaut kas sanāk. Jā, iespējams. Vai basketbols ir tas, ko es spēlēju, tāpēc, ka man patīk. Jā, nu, tā varbūt tā starpība. Un tu nonāc līdz tam parakstīju lielo līgumu, visas pa lielu dzīvi nodrošinās ar basketbols. Nē, nu, Nē. Es, tikpat labi, nu, zin kā, nu... Nu, bet tu visu laiku spēlēji. Nu, tu visu laiku spēlēji, un vienā brīdī tev uznāk kaut kāds pilnīgs. Bet te ir tā štēle, nu, ir cilvēki arī, kas visu laiku strādā kaut kādu savu darbu, viņš viņu dara. Tā kā Andris Biedriņš, piemēram. Viņš, pasaka, es vairāk nemetīšu pa grozu, viss. Es beidzu spēlēt. Nu, man vairāk negribas. Nu, bet tur tā lieta. Nu, tikpat, tā pats arī viņam sanāk. Nu, ko tu zini, tā var būt. Nu, ir cilvēki, kas strādā darbu visu laiku. Tad viņam kaut kas ieskrienās kaut kāds, ko viņš nodrošina, viņš pasaka, es to vairs nedarīšu, nu. Neskatoties uz to, cik labi varbūt sanāca, nu, tā tas, tā. Es to mēs nevaram izslēgt, ja, nu, zin kā, ne jau vēl runā, ir pietiekami daudz tie stāsti, ka visi šitie čeļi, kuriem 20, ja, viņš spēlē basketbolu, kāpēc viņš spēlē basketbolu, nu, vikaši garš, nu, jāspēlē. Ja, nu, viņi paņēma ielika, aizved vecāku, viņš stāks. Jā, mēs pasapcīt pa New York mazo runājam, abi New York klubu, gan Rangers. Gan New York Knicks tagad šobrīd, atceries, abiem ņirds, tak te bija kaut kādu gadu apakaļ, tie bija klienti, ja? A tagad apsties, gan viena komanda, gan otra ir, reāli ir pacēlus nu, to savu statusu daudz augstāk. Ja? Nu, viņi izdarīja to, ko vajadzēja izdarīt, pagājušajā gadu viņi pat netika. Bet labi, tas Bransons, kā atnāca, cik, nu, viņš tomēr izcēla. Viņš ir līders, viņš ir kaplis, viņš ir cīnītājs, un kāpēc viņš aizlaidās no tā Dončiča, viss skaidrs, kāpēc viņš aizlaidās. Ja? Viņš grib būt viņš pirmā viola. Viņš varēja būt līderis, nu viss. Nē, jā, viņš grib būt viņš pirmā viola, un es skatos, treners pareizi saprētu. Nē, Jurka vienkārši ideja vairāk naudas, pavisam vienkārši. Tas ir tāds... Nē, ko tu vienkārši skaties? Tu vispār basketbola vērtības ir, vai tu tikai naudu? Tu viņiem kādam basketbola vērtības ir? A kā tu zini? Viņiem vērtības sākās... Viņš ir pabeidz augstskolu, nevis tā kā lielākā daļa Latvijas basketbolistu. Viņiem basketbola vērtības sākās, tā ka viņiem ir 35 plus, un tu vairs nevar dabūt multimiljonu līgumus. Pavisam vienkārši. Tur sākās, tad sākās vērtības. Viss vienādi? Protams, ka viņi visi ir vienādi. Harris, piemēram, saka, ka viņam padaudz maksā. Kas tad? Nu, no Brooklyn's Nets. Harris saka, ka man padaudz, tie līgumi ir pa lielu. Nu. Yes. Nu, būs vēl lielāk. Nu, bet viņš saka, ka... būs vēl lielāk. Būs to naudas. Tas... Nu, parunājam pa basketbolu. Tad tikai nauda. NBA ir biznes. NBA ir izklāde. Tur jau tā lieta. Nav... NHL visi spēlē 82 spēles. A šitie pajoļi, ja? Vienkārši skait naudu. Ja? Un paņem brīvdienas. Tas ir biznes. Kas tieši tā tas arī ir jāuztur. Jebkas no tā, tas viss ir bizness. Un tieši tā tas arī ir. Jā, vai viņam bija iespēja pagarināt līgumu ar Dallasu. Dallas negribēja maksāt. Mm-hmm. Viņi varēja paturēt pat divreiz mazāku ciparu nekā šobrīd New York. Viņi negribēja maksāt. Tas savukārt lika uzmest lūpu arī Bransonam. Līdz ar to mēs varam runāt basketbola vērtības. Nē, tas ir tavs mazais ego, kurš tikai aizskats. Bet tev, tu esi tajā komandā, tev ir pēc likuma jāprast, nu, kāda attieks, klubs attieks. Nē, ja tev pret tevim neatiecās. Tu biji divas sastāvdaļas, nauda, gan arī tā spēle. Bet nebija tā, ka nav jau tā, ka Dallas bija gatava tuvu iet tam, ko New York iedeva. New York viņi iedeva viņam maksimumu. Un tur vēl nāk arī klāt tas, ka tur ir... tā ģimenes tā draudzība starp Leon Rose un starp viņa ģimeni. Tur tas arī spēlē lomu. Basketbols tur savā būtībā lomu. Tev visam nevienam tur basketbols neinteresē. Bet, protams, ka nevienam. Nu, mēs viņu katru desmitā datumā skatās, cik kontā naudu ieliepo. Ja? Bet, zikā, saprotu. Man liekas arī nedaudz stāsts par to, ka, nu, labi, viņš uzmet Dallas pilnīgāko, nu, stulps gājiens bija tas, ka viņi neiedeva to līgumu.
Bet tagad, aizgāja, bet tagad aizgāja, no šodienas tas bet, ir stulps. Redz, nu, no tās dienas mēs jau nezinām, vai tas arī, tad bija tieši Dončičs ārā. Bija Bransons parādījis, ka viņš var būt kaut kādā ziņā līderis. Bet viņš redz, viņš uzmet lūpu, aiziet uz New York Knicks dabalnieku līgumu un parāda. Arī, arī viņš izstūma Randallu un viņš ir pirmā vīvola. Viņš parāda arī, ka viņš Randalls var būt līderis. Tāds, zin, bet nu tā, Randalls tikko 5-1 punkti. Es domāju, ka var uzmest. Bet tas, ka viņiem tur visi tādi laužiņi salasījušies, tādi ciri, un viņam tad labi. Un treneris tāds ir. Viņam tieši tāda komanda piestāv tad treneriem. Tur, tur jau arī iekšā, piemēram, tas pats Mičels Robinsons, kas viņiem ir nu, it kā vadošais centrs. Saka, tur Instagramā liek posts, ka viņš nu apmierināts ar spēles laiku dodēt man spēlēt, bet nu komanda ir piektajā vietā. Nu. Here we go. William Hill, lielākais online kazino Latvijā. Redz, kad ir, ne, ir, ir atšķība. Katrs vai... spēlētājs grib savu labāku, lielāku Protams. Lomu un vairāk naudu. Nu, ir atšķība, vai ir apmierināts nu, vadošais spēlētājs? Lūdzu tā, basketbola iemesli. Nu jā, bet ja, ja tu labi spēlē, tad tu var gribēt vairāk naudu, jā. Bet ja tu nespēlē, tad tev dod mazāk naudu. Tad mēs varam parunāt par mūsu dāvu, Bertāni, ja? Iziet no situācijas. Tā kā kādā lomā viņš ir nonācis, es tev godīgi pasaku tā. Es, no, es kā basketbolists, es aiziet prom no basketbola. Okay, tad patīkami saņem naudu. Ja? Bet ir kaut kāds... Nu, ir kaut kāds katra, katra rezervas, rezervas quarterback sapnis ir... Man maksā, man nav jāspēlē. Jā, nu, nu, labi, bet es... Amerika, cilvēki ir dažādi. Ja? Tu spēlē basketbolu, lai būtu, nu, dabūtu no viņa kaut kādu kaifu, ja? Kas, ka tu tur labāk, ka tu var tur progresēt, tur iemet punkts vai kaut kā. Ja tu aizēji vienkārši un tā treneri gaida, nu, nu viņš man te uzlaidīs, neuzlaidīs. Arī PSRS bija tādi paši cilvēki. Tā, bet ir bija tādi, kas katru maču gribēja iemest 30. Tā bija tādi, kas man neizlaiž labi, o, man tik malgi nāk, man pofīgi visi. Arī tādi tur un arī tādi. Es domāju, Jordans skatījās, cik viņam maksā. Viņam bija katra spēle jāiemēt tie 30 plus pie pakaļas. Nu, nevar salīdzināt vecīt kaut kādu tur... Nu, bet ne, tieši tur tā lieta, tu nevar salīdzināt Kobe Jordan ar, ar Average Joe vidējo čali, ne jau vēl, Jacksons pateica. Tas, kas ir, tas, kas kādam citam, ko viņam Kobem vajadzēja izskaidrot, ja? Tas, kas ir tavs seši, tu gribi, lai visi dod uz desmit vienmēr, jā? Ja? Tā cilvēka desmit varbūt ir tas, kas nu, ir tavs seši, jā? Viņš jau tam Šakilam ar ja? Prasīja to desmit, un tur jau tas konflikts radās, jā? Ja? Šakils atnāk, viņš jau pats arī teica, viņš jau atnāc tur ar esmu vēderu, zin, ka tas viņam saka, hei, trenējies zālē, tas apvainojās viss, no tur jau tā problēma arī radās, jā? Ja? Nē, bet tāda, kā Kobe jau velk tos basketbolu uz augšu, saprot, tur jau tā problēma ar tie pajoļi sēž ar tiem lieliem vēderiem un gaida to naudu lielo. Bet nu labi, nu okay, Dāvs nesēž lielu vēderu. Viņš trenējās turpin. Viņš tikai, bet man Dončičs sēž, nu. Man viņam nav tik liels vēders, bet viņš ir, viņš Dončičs joprojām ir top 5 MVP kandidātos. Kā par ko? Pasties, kāda ģim statistika? Atnāca Irvings, viss beidzās. Nu, bet viss tā statistika pilnīgi, viņš jau uztaisīja to statistiku bez Irvinga. Pasties, nu, Irvings. Labi, nu, tas jau nav stāsts par statistikas uztaisīšanu. Tad bet Dallas, viņš ir statistikas. Klausies, Dončičs ir statistikas cilvēks. Gribi vai negribi, es varu strīdēties par to. Pagaidām viņš pats nav nobriedis, teiksim, izveidot pats ap sevi komandu, lai viņu uzvarētu. Viņš pagaidām savu 200-nieku dabūjis. Nu, varbūt pēc kāda nu, laika tas viņš... Ir, bet tas ir tā lieta, nu, kur, līdz kurai ir līdz kurai lielākajai daļai spēlētāji tāpat ir arī jāizaug. Pasties, cik gadus Jordans auga līdz tam? Jā, 7 gadus. Cik Kobem. Kobem mazāk bija. Nu, tu vēl, viņam pavēcās no tev šaks ir blakus. Tas, tas ir savādāk, jā, bet, bet viņam tāpat vajadzēja izaugt, lai... Nu, Dončičam Jokiču vajag blakāt. Tad jau būs viss kārtība. Lebrons jau arī gluži nebija tā, ka viņš uzreiz sākumā... Viņš dzimšanas dienu ielūdz un tā un šitā. Tā kā, paklausies, dabai parunās par Dončiču. Mēs pieskarsimies vēl Dončiču, mēs pat dāvinās un parunājuši. Jūs redzat, nu jā, kaut bet kādā... Dāvim situācija smaga. Bet man ir jautājums, vai Dāvis ir kļūs par savu... Nu, ļoti labā līguma upura kaut kādā ziņā. Tā kā biedriņš. Un vai viņam ir cita Nē, komanda, kuru viņš varētu dabūt, piemēram, tos Hurter, piemēram, minūtes un spēlēt tā, nu kā šūters. Viņam jābūt labākam aizsardzībā. Baskonē. Viņam ir jābūt labākam aizsardzībā. Tieši tik vienkārši. Tas ir galvenais iemesls, kāpēc viņš nespēlē. Nevis tāpēc, ka vai viņš tur
vai viņam kāda neapmierina. Viņam nav pozīcijas, 3-4. Atceries, 3 viņš pa lēni un 4 viņš pa mazi. Nu, pas, nav tik stiprs. Ja? Viņš ir pa lēni arī priekš 3 aizsardzībā. Nu, nē, es tiks, nē nu, tur viņš ir vismaz uz augumiem kaut kādiem nu, var augumus, kompensēt, bet uz 4. Galvenais iemesls, kāpēc viņš nespēlē, ir aizsardzība. Nekas cits. Ne, nav, nav tas, ka Dallasai nav iebildumi par to, ko viņš dara uzbrukumā vai kāda ir viņa loma uzbrukumā. Bet arī iemest viņš nevar. Viņš ir perfekts spēlētājs, lai varētu spēlēt tajā uzbrukuma sistēmā. Viņš ir ideāls, tas, ka viņš var būt stūrī gaidīt. To, pārmestību, to, kuram pāri. Viņš var pārmestību, kuram pāri, tas ir viens. Viņa metiens, tomēr, zin kā, nu, viņa metiens ir no augsta punkta vienmēr arī ar savām garajām rokām pat to ņemot. Ja? Un viņš ir ļoti labs, caur kuru varētu spēlēt, nu, kad viņš nāk no kaut kāda pindauna saņemt bumbu un tādā veidā. Tikai neviens nedod viņu tāds iespējas. Ne, nu, zin kā iespējas. Nu, ja tu spēlē 3 līdz 6 minūtes, ja, un tev ir 2 metieni spēlē, tad tavas iespējas ir limitētas. Bet, nu, viņš lai... Latvijas izlasē var bija. Vienu spēli viņš iemet, divus viņš nespēlē vai trīs. Tā ir viņa stils. Bet tas viņš ir lomas spēlētājs. Bet tās nav sākas tam, ka viņš tiešām netiek spēlēt. Nē, ne, es to saku, viņš nekad nav bijis baigais līderis. Nu, tāds, viņš varbūt ir ģērbtu vai kaut kur vai kā, bet viņš pēc spēles viņš ir atkarīgs no komandas trenera un no savspēles vadītāja. Nu, viss, bet tā nu, lielākās, es kādreiz, ka biju. Ot, pēc Zilsēm, toreiz jau teicu, viņš ir kāda garie, viņš ir bumbu jau esdot kam. Četri skrien, viņš saka, iedod. Es dod čamam. Es nedod viņam, nafik, man viņš ir iebijās. Un es viņam nedod. Tarkānam es nedevu piespēles. Kortinētam es devu. Nu, viss, nu, ļoti ir atbildi. Ne? Ja tev ir arī jāmāk, nu, teiksim, sadraudzēties. Gan ar to komandu, kas tev, gan arī treneris. Es jau nezinu, ko tas, tur, tas Jason Skits, kādu lomu viņam ir atvēlēt. Viņš varbūt nebūs nākamgad. Viņš varbūt nomainīsies treneris un viss savi. Tie, kas atbrauc uz šeit, tos viss nomaina uz Liepāju. Nē, nu Kits nākamais, tu tieši... Nē, nu, zi kā... Bet, braucēt uz Liepāju. Bet, nē, nu, runiem ir vairāk arī par to, ka viens ir tā loma un tā. Nav jau tā, ka Dāvis nav varējis ierakstīties kaut kādā spēles rokrakstā, gan arī kā viens no atslēgas spēlētājiem komandā, kur varbūt... No trenera atkarīgs. Nē, nu, bet es tāpēc... Nu, ir, nu jā. Es tāpēc saku, jā, viņš varēja ierakstīties Vašingtonā, kur ne par ko necīnījās teorētiski, jā, bet viņam bija pietiekami liela loma, viņš varēja mest punkts, un cilvēks tik ļoti nesatrauc tā aizsardzība automātiski. Jā. Un San Antonio bija ļoti... Viņš ļoti labi varēja ierakstīties San Antonio, viņš ierakstījās San Antonio komandas aizsardzības sistēmā, no? Kur tas strādā. Nu, NBA varēja arī Jesikevičs spēlēt kaut cik. Nu, jā, nu, tad, viņš jau kā, viņš teica, kā, nu, noliks šito krēslu. Nu, jā, aizsardzībā nu, viņš bija krēsls. Makabi vienkārši tik savā laikā būvēt visu aizsardzības sistēmu to, kā piesakt šaras. Jā, tas bija, uz to tas viss bija būvēts. Golden State savu laiku arī visu aizsardzību būvēja, kā piesakt Karī. Karīs tagad vienkārši ir kļuvis stiprāks un viņš var turēt visu līdzi pats arī. Jā. Bet Dāvis, nu kā, nu nav jau tā, ka viņš nesaprast aizsardzības sistēmu, tam, bet ir stāsts vienkārši par to, ka nu, viņam tu, tas, tā viņa kustēšanās tieši tā horizontālā līnijā. Treneris nemāk viņu izmantot. Nu, tā. Redzi, ir tā zin kā, treneris ir ieņēmis galvā, ka tas ir mans spēlētājs, ko es rēķinos tur maksimums 10 minūtes spēlē. Jā. Viss, jā. Līdz ar to viņš nedomās, kā es veidošu aizsardzības savu filozofiju, lai tikai pielāgotos šim te vienam čalam. Kā Dončičs spēlē aizsardzību? Nu, redzi, tā... Domā, ka labāk pa dāvu? Nu, viņam ir... Nu, neko labāk. Nē, bet viņam ir tik liels pienesums uzbrukumā, ka viņš var. Nu, bet pareizi, tāpēc es saku... Bet saprot, kur ir... Pasties uz Dallas sastāvu šobrīd. Mums ir jāpiesadz Dončičs, mums ir jāpiesadz Irvings, mums ir jāpiesadz Tims Hardavejs, mums ir jāpiesadz Dāvis Bertāns. Nu, tu nevari vienkārši... Tāpēc tur tie Poveli parādās un tāpēc, šitie ne, nu... cirvi, zin, kas īstenībā nav piecinieks spēlētāji. Ja? Tāds Vuc sēž malā, ja kurš var... Tev ir jāpiesadz Vuc vēl aizsardzībā. Nā, jā, sapcīt, jā. Tad, un kits tad... skaitās aizsardzības treneris, aizsardzības. Nu, kāds viņš, nu, paklausies, nevar būt aizsardzības treneris, ja tev ir viss nemāk spēlēt aizsardzību. Nē, nu, redzi, viņš, nē, kā aizsardzības to sistēmu, viņš var izveidot relatīvi labi. Mēs varam ar labiem tiešām... aizsargiem. Nē, pat arī ar to... Nevar. Pasties, Dallas... Ja tu individuāli nosaki, pagājušajā sezonā Dallas sastāvs... Nu, tur bija labāk aizsargi. Nē, tur bija... Tas Finnejs bija Smits, un tur bija cilvēki, kas tev, varēja spēlēt. Tev ir Vinks, tev bija viens Finnejs Smits, un tev bija Porziņš. Jā, līdz ar to viņi tomēr varēja veidot... Labāk, tomēr. Bet Kits ir arī atkarīgs no komandas vadības, jā, līdz ar to viņš var mēģināt, tu
Nu, tas ir tā, tu vari uzkurināt arī brīnišķīgu uguns, kur arī no kārtīgām pagalēm, vai arī tu vari mēģināt uzkurināt no sprunguļiem. Ja? Nu, jautājums, cik ilgam laikam sprunguļi tev pietiks. Ja tev ir daudz sprunguļi, tad var ilgi turēt. Ja? Bet problēma tajā, ka tu nevari to visu gaidīt, kad būs rezultāts. Mēs jau to arī runājām. Dallas būs labi uzbrukumā, būs slikta aizsardzībā. Te jau nav... Aizsardzības problēmas Dallas šobrīd nav kidu vaina. Nu, ja tev iedod tiešām, nu, zin kā, termītu sēsts pagalas, nu, viņas neko nedarīs. Trīs uz trīs, nu, viņiem ir. Jā, nu, labi, mēs pieskārāmies un nedaudz Vašingtonai. Nu, Kristapam mēs tā arī prognozējām, ka Alstāran šī īsti tā kā netiks, bet nosacīt līgumu gads vai līgumu vai gads pirms. Tas latviešiem patīk. Nu, latviešiem šitas ir raksturīgi. Nu, Pasties viņiem... Biedriņš es... nospēlē dabūja lielu līgumu, Porziņš nospēlē labu līgumu, tālāk šitas dabūja labu līgumu. Bet tas ir ne tikai latviešiem, tas ir globāli nu, NBA. Tas ir NBA standarts. Mums cik mums mācīties spēlētāji un visi nostrādāja. Tas ir profesionāla basketbola standarts tajā, ka tev nosacīt pakaļ sāk dekt. Tas ir interesanti. Man tāda pieredze nav. Man ir grūti nokomentēt. Jā. Tur ir kaut kas personality vai kaut kas arī... Nu, tikpat labi, tu arī tenī gadā var traumdā. Protams, pa to jau ir runa, kad savācās varbūt beidzot... Nu, kā var savākties, vai tu uzkāp uz kāju vai neuzkāp? Bet man ir jautājums, viņam joprojām ir spēlētāja opcija par pēdējiem šitā, gadam. Šitā par savākšanos uz līgumu gadiem, tur ar Nick Batumu ir jāatrāk. Jā, tur daudz. Tas čels ir mācājis trāpīt līgumu gadā, viņam nezinu, kāpēc vienmēr sanāk. Tad, kad pirms dabūja liela līguma Šarlotte, tad bija izcilākā sezona. Bet tiešām tie, kas slēdz tos līgumus, viņi tupi ir visi. Nu, bet... Zinot to, ka tu trīs sezonas nespēli no vienā izšauja. Valdēs dzīvoja pēc principa, ka 95% cilvēki ir vai nu slinki, vai nu stulbi. Viens no diviem. Tad paliek 5%? Kas tur ir, kas kaut ko domā? Nu, es tāpēc saku, es dzīvoju pēc principa, ka 95% cilvēku ir vai nu stulbi, vai nu slinki. Līdz ar to mana latiņa, ko es sagaidu no cilvēkiem, ir relatīvi zema. Līdz ar to tas nozīmē, ka es reti viļos cilvēkos, tāpēc, ka es vienkārši sagaidu to, ka viņi liks milties. Tu jau zini, kas būs, jā. Tu jau sagaidi sliktāko scenāriju. Tieši tā, tad tu nevilē, nav vilšanās. Es esmu gatavs tam, kad cilvēku liks vilties. Šitā mums jāpaliek. Līdz ar to mēs nonākam pie tā, ka vai mani pārsteidz stulbi lēmumi mani bija? Nē, tāpēc, ka tas ir standarts, ko mēs sagaidām. Rihards jau gribēja pateikt, kas notiks ar Kristapu. Piemēram, man patīk, ka viņš netiek plīnā. Vieniem es pēc viņš labāk sagatavs es izlasēju. Mums izlasēju ļoti... Kā latvietiem vienos? Jā, es varbūt es nepatriotisks pret Vašingtonu, bet viņiem tāpat nav ko tur darīt. Ja? Okay. Vienkārši viena lieka spēle un varbūt divas, nezinu, kā aizies. Bet tā komanda, es jāpiekrīt Arvīdam, nu, viņi ir. Viņai, kā saka, vienu brīdi viņu uzspēlē, bet īstenībā tur satura nekāda nav. Ja? Tur tomēr Bills nekāds līderis nav. Mm-hmm. Viņš ir tāds reģionāls līderis, ja, kur vienkārši Vašingtona labā. Nu, viņš tur Vašingtonā bija, viņš parādīja sev, no viņa tur noslēdz un tā tālāk. Viņiem paveicās, ka Porziņš ir labā sportiskā formā. Ja ne, Vašingtona tur būtu lejā zem Orlando, smagi lejā, un atkal tur būtu problēmas. Un kaut kā tie, nu, kaut kā tā komanda, es saku, ir garais, ir mazais, nu tu redzi, viņi pat tā var spēlēt, pat pretendēt uz to play-in. Tā kā es pat godīgi sakot, nē, es domāju, es viņu vietā atteiktos un pagaidīt, lai kāda, nu, pirmkārt jau uzsauks, es saprotu, pirmā Vašingtona uzsauks, ja? Nē, ir, nē. Kāda ir tā kārtība? Ne, ja viņš atsakās, kāda ir kārtība? Ne, viņam ir spēlētāji. Viņš atsakās. Viņam ir lēmums jāpieņem līdz jūlijam. Ir skaidrs, ka līdz tam brīdim viņa aģents noteikti strādās, lai saprast, kāds ir viņa tirgus. Tas, ko es esmu teicis, man liekas, visas sezonas garumā, ir tas, ka viņa opcijas teorētiski ir paņemt opt-out un noslēgt līgumu, kas ir 3+1. Kas nozīmē, ka pēc tiem pirmajiem trījiem gadiem nākamajā līgumā viņam jau būtu 10 gadu pieredze veterānam, kas savukārt nozīmē to, ka kā 10 gadu veterāns viņš var pretendēt uz lielākiem algu pieaugumiem nākamajā tajā līgumā vai uz lielāku procentu no cap space. Un skaidrs, ka tas ir maks līguma kontekstā lielāks procents no cap space, bet nu, jebkurā gadījumā tā ir opcija. Nu, ko tu zini? Varbūt, varbūt Porziņš... Man interesē detaļas tev. Skaties, viņš tad pasūtīt Vašingtonu.
Vašingtona? Vai Vašingtona ir kaut kādas tiesības uz Vašingtonai viņu? Nav nekāda principā, Golden State piedāvā, viņš aiziet. Viņš Vašingtonai nav nekādas priekšrocības. Principā, Golden State piedāvā, viņš aiziet. Vašingtons priekšrocības tajā, ka... Boston piedāvā, viņš aiziet. Jā, bet tas tikai skaisti. Bet, nu, bet, labi. Nē, nu, bet vai viņam pašam ir ambīcijas dabūt gredzenu šito? Nē, nu, lai viņš varētu visiem saproti, šitā parādīt. Uzlikt tevi uz šitā pirkstu un parādīt. Te ir jautājums vairāk par to. Nu, cik viņam ir 36 tas? 36 tagad opcija ir. 36 ir opcija, jā. Es valdim gribas domāt vienmēr to visu jauko kā basketbols. Nē, es esmu ideālists. Es esmu idealists. Tu esi materialists. Ja? Nē, es esmu realists. Nē, realists materialists. Es dzīvoju reālā pasaulē, kurā ir materiālās vērtības. Pagad, davai, pa filozofiju. Kāpēc cilvēkiem jau patīk? Nu, viens ir tāds, otrs tāds. Nē, redzi, jautājums, kāds ir viņa tirgus? Ja viņa tirgus ir teorētiski parakstīt 3+1, kas ir kāds kaut kāds. Kāds ir viņa tirgus? Es nezinu. Nu, kā tu nezini? Nu, bet viņš 30-nieku varētu. 30-nieku sezonā vidē viņš varētu. Nu, viss, nu. Un te ir jautājums. Tu izvēlēties komandu. Te ir jautājums vienkārši. Kur tev piedāvās? Tas tur, nav tur iespējams tas, kas piedāvās. Kas tev var piedāvāt? Kam ir tie 33? Būs San Antonio, jā, ko piedāvāt sezonā. Nu, tādā ziņā mēs par to runājam. Bet nē, nu, te ir arī vienmēr izšķirošais, kā tu vērtē. Jā, vai tu gribi palikt pie tiem saviem 36 un pēc tam slēgt pēc gada? Vai ja tavs tirgus tev piedāvā, piemēram, tur... 4-30. 4 gadi 130, jā, pirmie 3 gadi tur 95, jā, atkal ar opciju, ka tev ir tā, ka tu atsakies it kā no 35, bet tu dabūti 95 garantētus. Un domājot par to, ka jā, man ir tur 2, tur 20 un tam līdzīgi, jā, man traumatismas ir bijis un viss pārējais garantētais piķis. Jā, tas ir... Bet, nu, te ir jautājums, kas tev ir to gatavs dot? Mēs nekad nezinām. Bet šīs sezonas, man liekas, daudz būtu gatavi dot. Kam ir, kam būs, kam būs kurš varēs? Tas ir labs jautājums. Sāksim ar to, ka pirmkārt... Kam būs varēšana? Sāksim ar to. Es esmu ļoti pārliecināts par to, ka Kuzma izvēlēsies doties projām. Mm-hmm. Lai kā Vašington, tur, kur mēs tur aizmainījām Hačimuru, lai mums būtu labāk iespējas paturēt Kuzmu. Nu, lūk, 95%. Labi, pierakst, ja. Atcerēsimies to pa Kuzmu, ja, es atcerēšos. Nē, Kuzma Los Angeles Lakers, ja. Vašington netiks visdrīzāk pat play-inā, ja, un Kuzma ir spēlētājs, ka viens, pirmkārt, viņš grib būt lielākā tirgu, un otrkārt, viņš ir noteikti grib spēlēt play-offos. Tas ir nu, tā. Viņš grib spēlēt, bet viņam nav svarīgi, ja. Ne, nav, saprotī, viņa ambīcijas ir vilkt, viņa ambīcijas ir bišķi tālāk par basketbolu. Kristapa ambīcijas? Nu, viņš nekad nav pateicis savas ambīcijas. Bet redzu, pazvanu Kristapam, uzaicinu uz interviju, paprasinu viņam. Kādas tavas ambīcijas? Nu, kā viņš tagad pateiks, es tūlīgi atteikšos no 36 miljoniem un slēgšu pat 4-30 ar Golden State. Nu, pagār, pieņemsim. Viņš saka, neko, pareizi, viņš saka, pēc 1. jūlija mēs varēsim komentēt. Nu, vot, viņš noslēdz 4-30 ar Detroit Pistons. Dabūn jaunu līgumu jaunā komandā, tad pazan paprasi, kāds tev ir ambīcijas. Tur viss ir skaidrs, ambīcija nav. Nu, tieši tā. Ambīcija nav. Nē, nu, bet zini kā, tas ir arī, mēs šobrīd skatāmies arī, ir daudz lietas, uz kurām mēs varam skatīties. Un tā, bet, ja mēs tikpat labi, nu... Nu, Miami var iedot viņam? Nu, Miami tur ir jautājums, kas ir... Kas tur paliks vispār? Kāds ir kafēs un vispārējais, bet, saprot... Orlando var iedot. Ir tās lietas, ka Detroit, ja, nu, Detroit ir komanda, kura skatās, kas būs pēc 5 gadiem viņiem. Jā? Nu, nē, tas nav garām. Ir tās lietas, kuras tev ir jādomā. Nu, pirmkārt, jebkura komanda, ko mēs šobrīd minēsim, mēs vienkārši nezinām, tāpēc, ka nu, ir tā drafta loterija. Tad citu varam uzlikt šito, William Hills var uzlikt jautājumu, ja? Kurā komandā nākošajā gadā spēlēs. Kristaps Porziņš, tas būtu ļoti interesants vispār. Iedosim mazo smadzeņu. Jā, tādu. Ļoti interesants jautājums, pat mūsu bookmakers nezin vispār, viņš saka, es vispār neko nezinu. Nē, nu, tas ir grūts, man liekas, tas ir ļoti grūts tests, jo tur paskatoties tīras kapspējas uz nākamo gadu, kuras komandām ir, kuras teorētiski varētu gribēt. Houston, Utah, Indiana, Detroit, San Antonio, Orlando. Tās komandas. Charlotte un Oklahoma. Nē, kāpēc? Ja viņš vienreiz pateikt intervijā, ka es gribu kļūt par NBA čempionu. Tas pavisam izmainīt vispār to funkciju. Viņš nekad neko nav teicis. Tā, sauksim vēl vienreiz. Houston, Utah, Pacers, Detroit Pistons, Spurs, Orlando, Charlotte un Oklahoma City. Un es redzot šo sarakstu, un ejot cauri, pavisam nesūdzētos, ja viņš OKC nonāktu. viens OKC nē, tāpēc, ka nu, tur ir pietiek jau viss šitie... Gari Baltieri cilvēki tur ir. Gari tas...
jūtu grūti būtu redzēt tīri dēļ tā, ka, nu, kā viņš kopā ar Kessler izskatītos. Nē, kā viņš ar Marmon, kā viņš dzīvo Salt Lake City. Tur šņāps nav nekas. Ja, tur viss ir. Lūk, aga visi mēdī, lūk, valdes tikko nosauca Porziņu par... Es neko nenosaucu. Es saku, ka tur nav tusēšanas vietas. Nu. Ko tu domā, ka viņš katru otro dienu iet Es tak jokoju. Nu, ko jūs piemēram, uztverat? Jūtu es izslēgtu dēļ tā, ka nu, Markkanens Kesslers kopā, tas ir grūti. San Antonio teorētiski, tāpēc, ka tur vienkārši dabūtu kaut kādu stūrakmeni Houstonu, labāk vienkārši tur nerādīties. Tur jau Hardens aizbrauks. Nu, tas cits varēs, stāsts. Tur ir labi šitie striptīs klubi. Nē, nē, vienkārši ir tas, kad arī Houstonā no jaunajiem viņiem ir Šanguns, viņiem ir Smits. Nu, ka es Jā. Domāju, viņi vairāk nākotnes saist ar to. Nu, tad nav, nav tā, vispār. Indijā noteikti neņemtu, neskatītos uz Porziņu. Jo tur ir treners. Nē. Tur ir treners. tur ir treners, kas ir nepatīkami. Viņš ir labāk tādām atmiņām. Nē, nu, viens ir Karlās netik ļoti, es vienkārši domāju, kad ja izmantot, ja Indiāna uz viņu skatītos, tas būtu tādā kontekstā, ka viņi arī sūtītu Turner kaut ko prom, jo viņi redzējuši, ko nozīmē, ka Turners kopā ar vēl vienu garonu. Tas nestrādāja viņiem kopā. Orlando, ļoti grūti pateikt, kā tas viss spēlētu kopā ar Wagner, kā tas viss spēlētu kopā Sacramento? Ar Sacramento īsti no Capspace, bet jāsaka tā, ka atkal mēs redzējām, kā Sabonis ir Saboni. Jā, tas Latvijā, kā Baltija, te vienkārši... Jā, bet kā tas... Un izcīnīja čempionu titulu. Tad te kost Latvijā lietu nedēļ. Mēs esam redzējuši, kā strādā Sabonis ar citu, ar līdzīgu profilu garo. Nu, jā, tas skaidrs. Valančūni, jā, piemēram. Orlando, Bankero, Wagners un Porziņas kā 5, teorētiski, jā. Kad nav sliktākā variants? Charlotte, jāsaka tā, ja Jordans pārdod lielāko daļu komandas, tad tā komanda visdrīzāk sāks iet uz augšu. Labs. Tā būs jau par Jordanu un ir teikts, ka viņam ir problēmas. Visu uz... veiksmi viņš paņēms kā sportists. Viņš nav stāsts. Visu veiksmi viņš savāds. Jebkurš cilvēks, kurš ir strādājis Charlotte, ir līdz šim teicis, Charlottes galvenā problēma ir tajā, ka Jordanam ļoti svarīgs jēdziens ir nevis tavs spējas, bet vai viņš var viņam uzticēties. Līdz ar to tāpēc viņam apkārt, tas uzticēšanās faktors. Līdz ar to viņam apkārt ir bijuši cilvēki, kas ir viņam nu, tuvāk, kas varbūt nav bijuši vislabāk kvalificētākie. Ja? Un viņš nav guldījis tajā komandā tik daudz naudas, ko viss saka, ka viņiem ir jāiegūt gan treniņu apstākļos, gan analītikā, gan veselības apropēs. Un tāpēc, ka tās ir tās lietas līdz ar to, Charlotte, jauns īpašnieks, jauns tieši tas galvenais īpašnieks, jā, nāktu par to, kas būtu gatavs uzreiz likt iekšā piķa komandā un pilnībā mainītu to komandas kultūru tādā ziņā. Tāpēc Charlotte, nu, tur tiešām garajā galā ir caurums, līdz ar to, nu, viņš tur potenciāls varētu būt. LaMelo Ball. Tas būtu labs. Tas varētu būt. Kas padomā? Jā, viens žarītājs un jāatnieks galvas. Bet piespēle viņam labi ir. Dončičam arī labi piespēl. No, viņš dod tikai tad, ka viņam nav kam dod. Detroita, zin kā, no Detroita ir tas, ka tur arī, nu, pirmkārt, īsti tāda izteikta garā, tad, ar ko tur varētu nākotnē saistīt. Nav viņiem, bet viņiem ir divi ārējās līnijas spēlētāji, ko viņi saista savu nākotnē. Ja, kas ir Aivijs un kas ir Cunninghams. Un tā. Bet jebkurai no... Bet šobrīd mēs tā, no tām, ko tika nosaukts ar Capspace, jā, San Antonio, Orlando, Charlotte, Detroita. Jebkurai no viņām viss var pamainīties. Viss lielākās koeficenti, mazākie koeficenti uz turiem. Viss var pamainīties draftu loterijā, jo kuru komandu dabūs vien Maņāmi, ja? Nu, tā Porziņas nebūtu aktuāls jebkurā gadījumā. Ja? Bet vienmēr, protams, ir tas, ka pat ja tev nav capspace, jeb kaut kāds sign and trade, tad, zin kā, mēs varam runāt šo te, kad Porziņas Golden State nav reāli. Kā. Bet nu, vienmēr tur Draymond var aizmainīt pretī. Jā, Draymonds būs klients viņiem, nākošais. Viņiem ir smagākā kaspēs situācija. Viņi baigi dziļi tajā lokšajā taksā. Nu, bet par pūlu var aizmainīt. Starp citu devītajā vietā, kuras neminēju, ir Los Angeles Lakers. Ar to, pēc tā potenciālā, kas tiek projekcijās, tas kaspēs. Tur vienkārši nestrādā kopā. Nu, tur, nē, protams. Bet, nu, ko ejam tālāk? Viss jau mums... Jā, mums palicis. Nē, mums ir mums nu, es tikai, zinām, mēs te runājām, kad ir William Hill ir likme Washington tiks play-offs, ja, kāds 15. Nu, zikā, tu man to pirms play-offs, nu, tas play-offs, nevis play-offs, jā. Un tu teici 15, nu, zikā, es saku, nu, es 50. Un es tagad paskatos, ka izrādās, zikā, bieži vien ir uz tādām likmēm tikai opcija vai tiks, jā, es tagad pēc skatos uz nē ir 1.03.
cik var. Es tūlīt to pateikšu. Es tūlīt to pateikšu. Jo viens no trīs uz to, ka viņi netiks play-offos, man ir tā, ka... 1000 eiro uzlēst 30 eiro nopelni. Ņemot vērā, ka 9. aprīlī beidzās regulārā sezona, jā, nu, ja mēs sareitinām, cik tā būtu kā procenta likme. Gada procenta likme, tas ir sanāk savi 60%. Bankā tu nevar dabūt. Tik daudz vinnēt, jā? Ja? Bankā uz dažām dienām noliekot, tik daudz nevar dabūt ārā. Ja? Nu, labi, šeit, protams, ir tas risks. Bet, nu, redzot, kā bankām šobrīd nu, pasaulē klājās, tad risks arī tur ir. Ir. Uz Washington neiekļūšana, tas skaidrs. Jā, nu, izskatās, jā, diemžēl, kad Washington neiekļūs, bet kā jau mēs runājam, nu, varbūt tas pat ir labāk Latvijas izlases kontekstā. Bet labi, Kristapam jau sameklējam gandrīz jaunu komandu, bet mums ir pēdējais noslēdzošais, kas mums ir savstarpējā spēle, kur rezultāti man priekšā. Es domāju, mēs viņu varētu uz sezonas beigām atlikt. Neatliksim, nu, iedošu jums vēl vienreiz yep. ar apdeitotiem. Ja tu paņemi četrām vājām komandām. 50 uzvars. Valdim. Vesela komanda. Valdim vajag atlikušajās. Nē, man Detroit pasies 16 punktus. Atlikušajās 148 spēlēs Valdi komandām ir jāizcīnas 100 uzvars. Man ir jāizcīnas. Tās atdos spēles un tie ņemsim. Cits, ja tavējās, tad tev ir četrnieks, kurš atdos spēles vienkārši maģiskais. Nu, tev ir daudz komandas, kurām tu esi, lai neteiktu, vairāk ieberzies. Nu, piemēram, jūtu, kā varēja gaidīt, ka viņi 3-5 uzvars dabūs. Nu, nekad mūžā. Nē, protams. Un pirms sezonas arī tas pats ir ar OKC, piemēram, kur tu paņēmi kā pirmspēdējo izvēlu. 36 uzvars. Bet, piemēram, tas, ka Pistoni ir 16 uzvars. San Antonio man atdēlē. Hornet tev baigi nočakarē 23 uzvars. Bet, nu, labi, tur ir labēmo bols vienkārši. Tur traumas. Jā, nu, no vadošajām komandām jūs kā esat izvēlējušies pareizi, bet skatoties, ka tur vēl ir Nu, Nets izmainījās, viss tur būtu cits skats, būtu pavisam. Nu, viņiem vai būtu. Sans, es pats. Vai būtu cits skats, mēs nezinu. Cits vēl Sans var pieķert tur. Nu, diez vai daudz viņi nepieķert. Pusties, Denver, kā otra aizgāja kā līderis, nu, interesanti. Nu, jā, nu, apsties, cik tu augstu tu biji novērtējis atkal Mavericks. Nu, tu netic Dončičam, bet apsties, tu otrajā raundā. Man jau nebija vairāk ko izvēlēties. Iedev man tāds. Nē, nu, pēc tam, kur Memphis tev ir aizgājusi, tā kā... Nu, Tas. Pagaid, nu, Memphis man vienmēr ir patikusi, es nezinu, kāpēc. Pirmais posms. Man vienmēr tā komanda ir patikusi, nezinu, tagad viņi tur nemīlama, diezgan nemīlama, bet nu... Nē, nu labi, tur Memphisā savas problēmas ir ar jauno Draymond Green un Jamorant. Es vienkārši patriotiski, kas paņēma latviešu komandas, nu, viņš jau noraustījās paņemt. Nu, tur tā noraustījās. Viņš jau nav patriots, viņš jau ņem vēlsies. Nē, es neteikšu kādus. Kas attiecās uz sportu? Viņiem ir tāpēc, man ir viens sešinieks, ja viņiem divi, ja viņiem būtu trīs sešinieks. Es sezonu pabeigšu. Tev būs beigās trīs sešinieki, tad būs. Tas būs, jā, pēdējās. Tad būs, vecī, tev šitie uzliksim trīs sešinieks, omens un čau. Tieši tā, tad pēdējās 148 spēles būs tev vienmēr 100-48, tad man būs trīs sešinieki. Okay. Tieši tā. Man jau priecīgi, ka es zaudēju, vismaz es kaut kur zaudēju. jā, visu, ko tu no, lietas izpētēji noteikti. Nu, es nezinu, ar kādiem banāniem tu tur citas lietas spēlē, bet... Nu, ja spēlēt uz naudu, tad bišķi savādāk. Protams, mēs varam nākamgad... No, tas jau ir interesantāk. Tad jau tu muļķi nelaidīsi. Nu, ots, tieši tad tā var domāt. Mums jāsagatavojās. Nu, kā es atnāku un uz dūlo laižu. Viņš tur sēž un spriež tur tos uz... Es uz dūlo lieku. Bet ja pa naudu, tad es sagatavošos. Nu, labi, tā, visi, tad es visi sagatavošos. Zini, kā ir ar šitiem dejotājiem un kas viņiem vecīt, traucē. Es visu fantasy vindē, vecīt. Visus gandrīz vindē. Tā kā nāc uz mačiem, paspēlēs. Labi, 16. aprīlī sākās play-in turnīrs. Manuprāt, ļoti labs tas formāts. Interesanti ir, kad 9.10. komandā ir jāuzvar divas. Kurā sākās? 16. aprīlī. Nu, te jau mēs jāstiekās. Kaut kāds 10, plus minus 10 spēles visām komandām palikušas. Tur, nu, redzēt, mēs iespējams redzēsim Golden State ar Dallasu play-in turnīrā spēlējot. Tā kā. Bet mēs jau tiksimies noteikti, kad būs pirms play-off. Ja? Mēs tiksimies, kad liksim braketu. Un tad es domāju, ka pēc play-in... Izpogāšu tev kārtīgi. Ja? jā, to, protams, nav ko pogāt. Nu, ir, bet viena padziņa zem galda, ja, zem galda, ko pogāt, okay. Man to, ko valdes pogāt, to mēs uzzināsim pēc kādu laiku, bet sāku lielu paldies, kā vienmēr kārtīga diskusija. Jā, beigsit īpaši. Mēs... super kvalitatīvs saturs, kā vienmēr. Tu tā zini, ka šitāds formāts labāk cilvēkiem interesē, nevis savusie skaitļi. Ja? Tieši tā, bet saku jums paldies, saku paldies.
paldies visiem, kas klausījās, skatījās. Neaizmirstat trīs hūdī prognozes Instagramā un šeit arī komentāru sadaļā. Mierīgi apakšā mātad izlauzēsim. Liekat laiks obligāti. Ielaigat laiku. Tie, parakstaties. Parakstaties. Mēs lēnām dodamies 10 000 abonumentiem, kas ir liels skaits. Jā, paldies jums, ka klausījāties, skatījāties. Visu labu. Visgaiši. Savarbībā ar William Hill.